Diemžēl prieku par redzēšanos ar radiem Ziemassvētku laikā daudziem aizēnoja negatīvās emocijas par slikto ceļu kvalitāti. Dažiem nācās ceļā pavadīt daudz ilgāku laiku nekā plānots, jo, protams, ja bedrainis ceļš, kur tu tā ātri paskriesi, citiem savukārt satraukums bija par automašīnu vai pēc brauciena pa laukiem, tā atkal nebūs jānodod remontā. Un, protams, visu vēl sliktāku padara slidenie laikapstākļi. Mūsu skatītājai Irēnai tad sanāca tāds piedzīvojums, ka viņa ar automašīnu noslīdēja no ceļa, un tad viņa, protams, arī rakstīja savus piedzīvojumus mums, sakot, ka visapkārt tumšs, protams, mājas, kā vienmēr nevienas blakus, pa ceļu automašīnas pārvietojas reti, viss slidens paiet tikai pusi dienu vienu uz to, lai tiktu atpakaļ uz ceļu un varētu vispār mēģināt turpināt šo ceļu mērot. Un, protams, visu sagādāja vēl lielāks raiss arī tas, ka ceļš ir slidens, slapšs ledus un, protams, uz tādu nostāvēt grūti. Daudz teiks, mēs saprotam, par ko Irēna runā, jo tiešām Ziemassvētku ko šādus ceļus mēs piedzīvojam diezgan daudzās vietās, bet jāsaka arī, ka Kuldīgas novada basu ceļu lietotāji arī zinās, par ko ir šis stāsts. Daudziet Latvijā cilvēka laukus pamet, taču tas neatiec uz basu iedzīvotājiem, jo viņi no savu ciematu gluži vienkārši nevar aizbraukt. Ir vietas, kur ir labākas virsmas, bet ir tāda posmiņa, kur ir vienkārši neizbraucam. Tur ar pirmo ātrumu var mēģināt braukt. Bedres ir šausmīgs 16 cm no dziļumā. Tās lielākās bedres tagad ir vakar viņas aizbēra. Tās pašas lielākās. Nu, es teiktu, ka tur bija tiešām 16-17 cm dziļas. Kādēļ es te braucu, tā, ka es tās bildes taisīju vēl. Es apstājos, es paņēmu nu, te kociņu, man sprīts ir 20 cm. Es pieliku, nu, trūka 3-4 cm. Tie 16 cm dziļas bedres. Nu, tad padomāju, kā te mašīna var izbraukt. Es vienkārši židā te. Šitā te brauc priekšā mašīnā, apstājies palaidu, lai aizbrauc un te brauc tur, kur tu vari izbraukt. Par Kuldīgas basu ceļa baiso stāvokli regulāru sūdzību saņem arī Kuldīgas pašvaldība. Droši vien man nevienam nav jāstāst par to, kāda šajā gadā ir bijuši laikapstākļi un cik ievērojams Lietuvas mēs esam piedzīvojuši. Un tas, protams, apgrūtina šo ceļu uzturēšanu, jo, diemžēl, ja ir nav sauss, ja vismaz trīs dienām būtu jābūt sausām, lai kaut ko var darīt šiem ceļiem, līdz ar to, protams, tur, kur ceļi ir grantēti, veidojas bedres. Un viņas nevar šobrīd greiderēt. Kas attiecas uz ceļu Basa Kuldīga, tas ir valsts. Īpašumā esošs ceļš, un tur jums jājautā valstī par šo te uzturēšanu. Tas, kas ir skaidrs, mēs esam saņēmuši neskaitāmas iedzīvotājas sūdzības un nodevuši tās tālāk autoceļu uzturētājiem. Grants segumi ir pārmitrināti, un šādos apstākļos kvalitatīvi veikt darbu nav tehnoloģiski iespējams. Līdz ar to Latvijas autoceļu uzturētājs izvērtē un monitorē šos ceļus, un tiklīdz ir iespējams, tā veids nepieciešamos darbus braukšanas apstākļu uzlabošanai. Tajos brīžos, kad šie pārmitrinātie segumi naktīs, kad iestājas lielāki mīnusi sasals, tad arī teiksim, no rītiem, kamēr viņi kaut cik atkūst, arī tajā brīdī mēs īsti nevaram veikt kvalitatīvu darbus. Bet ceļi tiek uzturēti, caurbraucamība tiek nodrošināta un ar braukšanas apstākļiem šobrīd tā kā nevajadzētu sūdzēties. Arī Latvijas valsts ceļu uzskata, ka ar šo ceļu posmu nemaz tik traki nav, jo ceļš regulāri tiekot uzlabots. Pašreiz Kuldīgas pusē ilgstošu Lietuvu dēļ liela daļa grants posmi ir sliktā stāvoklī, un basu ceļš nebūtu nav tas sliktākais. Lielākā daļa Kuldīga basi ceļa ir līdzena, un bedraino posmu ir salīdzinoši mazāk. Šī gada 8. decembrī ir līdzināta 6 km, 19. decembrī 8 km ceļa. Atsevišķos posmos veikta ir ievošana. Basas no Kuldīgas ir 16 km. Ja šo attālumu mērot ar ātrumu 80 km stundā, ceļā būtu jāpavada 12 minūtes, bet šeit par to var tikai sapņot, jo, lai gan ceļš ik pa laikam tiek remontēts, tas tāpat ātri kļūst bedrains. Vīrs brauca vienu dienu, vienu rītu uz darbu 53 minūtes aptuveni. Jā, tā, lai mašīnu nesalauž, protams. Ir tādi, kur vienkārši patraucās garām, nu labi, viņam laikam tā mašīna neuztrauc. Ir sievietes, kur man ir stāstījies, ka viņa brauc uz Kuldīgu un raud. Vienkārši sēž mašīnā braucot un raud, ka viņi nevar aizbraukt uz Kuldīgu normāli. Mašīnas ir tā lausts remontos, viņas stāv pastāvīgi. Vieši arī pēdējā reize saremontēja mašīnu par 350 eiro. Ir saka, kāda jēga man braukt uz darbu, nopelnīt naudu un samaksāt par mašīnas remontu? Jā. Ceļa nodokļus maksā viss. Ceļas nelabā. Uzklausot iedzīvotāju sūdzības, pašvaldība valsti ir aicinājusi iekļaut šo ceļu asfaltējamo ceļu sarakstā.
Mūsu rīcībā esošā informācija liecina, ka līdz 20. Gadam valsts tādas investīcijas nav plānojusi, diemžēl. Atbildīgie par ceļu uzturēšanu uzskata, ka šīs ceļš ir normālā stāvoklī. Šeit arī varam redzēt, ko kuram nozīmē normāls stāvoklis.